Droši vien daudz no jums internetā ir maksājuši par gāzi, elektrību un telefonu sarunām, balsojuši portālā Mana balss LV, deklarējuši savu dzīvesvietu vai, piemēram, aplūkojuši savu veselības vēsturi. Lai šos pakalpojumus izmantot, vienmēr jāveic tāda papildus operācija kā ar šādu internetu bankas kodu karti vai kodu kalkulātoru jāiereģistrējās savā internetu bankā, lai pakalpojumu sniedzēji saprastu un atpazītu, ka saņemtais rēķins vai nodotā balss nāk tieši no jums. Tā kā Latvijā elektroniskais paraksts vai identifikācijas kartes ir maz izplatītas, klientu atpazīšana caur internetu bankām ir plaši izmantot. Mūsu rīcībā ir nonācis Tallinas Tehnoloģiju universitātē veiktais latviešu studenta Arņa Paršo pētījums. Tajā atklāts, ka gandrīz visos gadījumos klientu atpazīšana caur internetu bankām ir nedroša, un dažos gadījumos pietiktu pat tikai ar jūsu vārdu un personas kodu, lai jebkurš piekļūtu tikai jums domātai informācijai. Vai jūs būtu priecīgs, ka kāds viltot jūsu identitāti internetā un iegūtu ziņas par jūsu veselības vēsturi, apskatītu telefonu numurus, kam esat zvanījis, vai, piemēram, jūsu vārdā nobalsot par nepieciešamību mainīt Latvijas valsts himnu? Droši vien, ka nē. Pēdējos gados Latvijā daudz portāļu ļauj lietot elektroniskos pakalpojumus klientus atpazīstot ar internetu banku palīdzību. Tas notiek tā. Pie datora piesēž, pieņemsim, Jānis Bērziņš, atver portālu, lai, piemēram, samaksātu par fotoradaru pārkāpumu. Portāls pieprasa, lai lietotājs apliecina, ka patiešām ir Jānis Bērziņš. Ja Bērziņam ir elektroniskā paraksta vai jaunizveidotā ID karte, viņš to var izdarīt uzreiz, bet lielākajai daļai šādu karšu nav. Tāpēc turpat visi elektronisko pakalpojumu piedāvātāji klientu atpazīšanā sadarbojas ar bankām. Bērziņš bankai apstiprina savu personības īstumu, un bankas nosūta portālam apstiprinājumu, ka tas tiešām ir Bērziņš, un viņš var sākt izmantot portāla pakalpojumus. Tallinas Tehnoloģiju universitātē studējošais IT drošības speciālists Arnis Paršovs atklājas, ka šī sistēma ir nedroša, jo internetu bankas atpakaļ sūtīto apliecinājumu, ka Bērziņš ir Bērziņš, viegli var pārveidot par Kociņš, Kalniņš vai, piemēram, Ilmārs Poikāns. Tas darbības princips ir tāds, ka pēc tam, kad lietotājs autentificējas bankā, banka viņam izsniedz šos autentifikācijas datus. Šajos autentifikācijas datos ir vārds, uzraksts, personas kods, tur laiks, un šie dati ir parakstīti elektronisko parakstu. Jā. Un tālāk šī lietotāja dators viņus pārsūta tālāk portālam, galamērķim. Viena iemesla vai cita iemesla dēļ bija iespējams norādīt svešu personas kodu un to elektroniskā paraksta pārbaudi apmuļķot. Ja situācija salīdzina ar pases uzrādīšanu, tad bankas kā apliecinājumu izsniedz pasi bez fotogrāfijas vai bez pases derīguma termiņa vai pavisam bez kādas plašākas informācijas par klientu, un portālu notic, ka nepilnīgais dokuments apliecina Jāņa Bērziņa īstumu. Datorspeciālists eksperimentāli pārliecinājās, ka visiem gandrīz 20 analizētajiem portāliem ir drošības problēmas, kas saistīts ar autentificēšanos caur internetu bankām. Tika pārbaudīti 17 Latvijas portāli, un visos portālos tika atrastas kļūdas, šādas vai citādākas drošības kļūdas. Ja, ja lielu daļu, teiksim, šos kļūdas var novērst paši portāli, tad šo divu banku gadījumā, Citadele un Svetbank, šīs kļūdas sākumā ir jānovērš bankām. Par atklājumiem jūnijā Arnis Paršovs ziņoja Latvijas Nacionālajai informācijas tehnoloģiju drošības incidentu novēršanas institūcijai CERT. Iestāde uz karstām pēdām pārbaudījusi, ka Arņa atklājumi patiešām ir patiesi un nopietni. Mēs esam veikuši testus, pamatojoties uz tā darba rezultātiem arī paši, un es varu apstiprināt, ka ir bijuši veiksmīgi gadījumi, kur ir iespējams apiet autentikācijas procesu un izmantot šos te pārtvertos datus. CERT pārstāvi secina, ka problēmas rada nepilnīgā informācijas apmaiņa starp bankām un internetu portāliem. Latvijā nav noteikts, kādas ziņas bankai jāiekļauj elektroniskajā dokumentā, kas apliecina klienta īstumu. Savukārt portāli uzticas bankām un no savas puses nepārbauda, vai saņemtās ziņas ir drošas. Tā saite starp banku un pakalpojumu sniedzēju viņa faktiski neeksistē. Un ir iespējams teorētiski realizēt atsevišķos gadījumos uzbrukumus tādus, kad uzbrucējs var savākt kādā noteiktā laikā datus par lietotāju, kas taisās autenticēties, izmantojot banku kādā pakalpojumu sniedzēja servisā, pārtvertos
un izmantot teorētiski kaut vai citā, ja implementācija to ļauj citā pakalpojumu sniedzējā. CERT jūnijā satraucošās ziņas nodeva banku uzraugam Finanšu kapitāla tirgus komisijai. Komisijas vadība apliecina, bankām par viņu nepilnībām ir paziņots un jāgaida, kad tās savas sistēmas sakārtos. Protams, ka šis pētījums ir atklājis arī tādas lietas, kas mums, ko mēs ar bankām arī esam pārunājuši. Tā skaitā mēs esam konstatējuši, ka šī sadarbība portāliem, ja ne savādāk, tad rada kā minimums reputācijas riskus priekš mums, ka mēs, piemēram, sniedzam kādu tādu pakalpojumu kādai trešai pusē, kura varbūt līdz galam nav kvalitatīva tāda, kā mēs gribētos, pat ja šīs pakalpojums mums kā finanšu institūcijai nerada problēmas. Tātad šis ar bankām arī pārunāts, un bankas gan to ir sapratušas, gan arī mēs to pievērsīsim uzmanību, kā mēs šo novēršam. Pētījumā pārbaudītās bankas savus kļūdas atzīst negribīgi. Viņuprāt, kibernoziedznieku uzbrukums klientu datiem esot ļoti teorētisks un dzīvē maz iespējams. Tomēr bankas jau gatavojot izmaiņas, lai klientu dati, kas tiek sūtīti citiem portāliem, būtu vēl drošāki. Tas, ka līdz šim bija šis moments, tas nenozīmē, ka šis rīks bija nedrošs. Tas bija tāpat droši, vienkārši šī ir papildus prasība, papildus faktors, ko banka tagad iekļauj datu apmaiņas protokolā, kas būtībā paredz vēl pastiprināt atbildību no portāla puses, autentificējot savus klientus. Tad šī problēma jau ir novērsta, vai tā tiks novērsta ar to jauno rīku? Šis rīks ir izstrādāts, un tas reāli sāks darboties aptuveni mēneša laikā. Protams, ka šīs lietas mēs arī esam skatījuši, arī šī konkrētā studenta pētījuma dati arī ir jau pirms kādu laiku analizēti, un, ja tur bija kaut kādas lietas uzlabojumas, tās arī ir jau citās šīs nianses ir pielabotas, kas ir tā ļoti tehnoloģiska diskusija, un arī šie riski, ko mēs redzam, ir vairāk teorētiski un dzīvē, viņi ir praktiski nerealizējami. Gan bankas, gan kibernoziedznieku ķērāji CERT uzskata, ka lielākā atbildība ir internetu portāla pusē. Tie nepārbauda, vai ziņas par klientiem ir drošas. Tā lielākā problēma, kas pētījuma laikā tika atklāta, ir tā, ka 5 samērā populāros portālos ir iespējams pilnībā apiet šo te banku autentifikāciju un autentificēties kā jebkurai iedzīvotāju reģistrā esošai personai. Šeit ir runa par virtuālo e-parakstu, Latvijas Telekom, Latvijas Universitātes informācijas sistēmu, Lužsoft un portālu Mana balss LV. Virtuālais e-paraksts ir otrās paaudzes droša elektroniskā paraksta veids, kura lietošanai vairs nav nepieciešams papildierīces. Latvijas Valsts radio un televīzijas centrs, kas nodrošina virtuālā elektroniskā paraksta pakalpojumu, atzīst, ka problēma ir bijusi un šobrīd tā salabota. Ir bijušas bankas, kuras es negribētu nosaukt, kuru mēs uz laiku šīs autentifikācijas izņēmām, lūdzām pilnveidot šos procesus, kas tieši skar arī drošību. Ja radio un televīzijas centrs savus caurumus ir aizlāpījis, tad citos portālos tas nav noticis. Manabalss.lv veidotājs šādas nepilnības nemaz neuztrauc. Portāla veidotājiem galvenais esot iespēja ļaut cilvēkiem izteikt savu viedokli. Mēs vienkārši saņemam no bankas, kur šis cilvēks ir konkrētais, ar vārdu, uzvārdu un personas kodu. Mēs paši neesam saskārušies, kad būtu, kaut kādi gļuki. Ja tur kāds vilto kaut ko, mēs neredzam problēmu. Ja kādam tik ārprātā gribās būt uzklausītam, varbūt tās ir jēga viņu uzklausīt. Labdien! Es esmu Mārtiņš Smilga, pārstāvu Valsts reģionālās attīstības aģentūru. Un es jums šodien pastāstīšu, kādus datus jūs varat apskatīties par sevi portālā Latvija LV. Visplašākais valsts piedāvāto e-pakalpojumu klāsts atrodams portālā latvija.lv. To pārauga Valsts reģionālās attīstības aģentūra. Te var deklarēt dzīvesvietas adresi, pieteikties studijām augstskolās, pārbaudīt dokumentu īstumu. Arī Latvija.lv izmanto internetu banku autentifikācijas pakalpojumus ar visiem konstatētiem riskiem. Neskatoties uz to, ka Reģionālās attīstības aģentūrai būtu jābūt elektronisko pakalpojumu ieviešanas flagmanim, paši viņi neko uzlabot netaisās, bet gaidīs, kad to izdarīs bankas. Mēs esam saņēmuši šo pētījumu no studenta,
kas ir Igaunijas, un esam izskatījuši un izvērtējuši un aizsūtījuši tālāk arī uzturētājiem. Uzturētājiem pirmo atbildi snieguši, kad šāds risks nepastāv portālā Latvija LV. Kāds risks? Risks, kas ir minēts pētījumā, kad varētu apiet autentikāciju. Pētījuma autors Arnis Pāršovs Latvija.lv veidotājiem nepiekrīt. Viņa eksperimenti ļauj apšaubīt apgalvojums, ka portālā caurumi nav bijuši. Tā galvenā problēma ir tāda, ka šie banka autentifikācijas pakalpojumi viņi netiek vispār regulēti no valsts puses. Un netiek nekādas drošības prasības izvirzītas un netiek arī kontrolēti šie tehniskie un organizatoriskie pasākumi, kas ir nepieciešami. Sajukums internetu banku autentifikācijā ieviesies pieaugot e-pakalpojumu skaitam. Valsts ar kārtības ieviešanu strauji augošajai nozarei netiek līdzi. Vides un pašvaldību lietu ministrijā jau pusotru gadu tiek gatavots autentifikācijas likums, kas noteiks, kā bankas apliecina klienta personību. Oktobrī tam vajadzētu nonākt valdībā. Tālāk to skatīs Saeima, un kad tas stāsies spēkā, pagaidām nevar prognozēt. Kā rūpēties par datu drošību līdz tam, nemāk pateikt arī ministrijā. Pilnībā drošībā nav tāds jēdziens kā 100% drošība. Katram tehniskam risinājumam ir kaut kādi riski. Jautājums, vai kāds to vispār šobrīd kontrolē? Nemāk atbildēt. Ir izveidojusies atšķirīga situācija. Lai iedzīvotāji varētu piekļūt dažādu valsts iestāžu pakalpojumiem internetā, valsts izmanto ne savu, bet privātu bankām piederošu sistēmu. No otras puses, valsts līdz šim nav bankām noteikusi vienādus drošības kritērijus, lai iedzīvotāju dati būtu drošībā. Patiesībā, kā šie dati tiek izmantot un vai tie glabājas drošībā, tas ir atstāts uz pašu banku un pakalpojumu sniedzēju portālu Sirdsapziņas. Iepriekš redzētais pētījums pierāda, ka izpratne par drošību internetā dažādām valsts iestādēm ir dažāda. Un pateicoties arī Ārņa Pāršova darbam, vairāki caurumi gan banku, gan valsts iestāžu sistēmās jau ir salāpīti. Šeit ir jāatgādina, ka Ārņa Pāršova pētījuma minētās nepilnības nekādā veidā neatiecas uz pašu internetu banku drošību. To uzrauga Finanšu un Kapitāla tirgus komisija, un viņi mums apliecināja, ka visas operācijas, kas saistītas ar klientu naudas pārskaitījumiem, bija un ir drošas. Šonadēļ valdība arī nolēma, ka ilglolotais plāns par vēlēšanu rīkošanu internetā kārtējo reizi jāatliek. Ministrijas joprojām nav atradušas veidu, kā nodrošināt e-vēlēšanu drošumu. Tikmēr Saeimas deputāti turpina darbu pie likuma, kas pašvaldībās ļaus rīkot lokāla līmeņa referendumus. Un, kā mums apstiprina deputāti, viena no iespējām ir referendums organizēt balsotājus atpazīstot ar internetbanku starpniecību. Iepriekšējā sižetā redzētais gan ļauj uzdot jautājumu, vai šobrīd tas būtu labs plāns.